Re, viss ēters ir te! Jau vairākas dienas ūdens līmenis Misas upē paaugstinās, spēkā saglabājas sarkanais brīdinājums. Un šodien uz dzērumiem devās arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs un plašāks tās Dāvids Freidenfelds. Latvijas valsts ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā norāda, ka aizvadītajā diennaktī Misas upē ūdens līmenis ir cēlies par 7 centimetriem. Vēl vakar šeit bijām, un šis konkrētais ceļš nebija pilnībā aplūdzis, tā kā tas ir tagad. Vienam no aplūdušajiem kooperatīviem ir saglabājusies veca pretplūdu sistēma. Iztrūcis tikai sūknis. Vakar tas atvests un sākta sūknēšana. Ūdens tiek novadīts atpakaļ upē. Kooperatīvam otrpus ceļam gan šādas sistēmas nav. Ūdens līmenis tikai kāpis. Vīri stāst, ka ūdens sūknis darbojas jau no vakardienas 11. Tas bijis ieslēgts arī naktī. No, kaut kas jau nokrita laikam, ne? Tas, kas tajā pusē nokrita, tajā pusē pacēlās. Kaut kā jau jāpumpē kaut kur. Ķekavas novada domas priekšsēdētājs stāst, ka uz šejieni katru gadu uz patstāvīgu dzīvi pārceļas arvien vairāk cilvēku. Pēdējie lielie šāda mēroga plūdi bija 2010. Gadā, un faktiski arī no teritorijas plānojuma dokumentos, ka mēs skatāmies, tie šis dzērums ciemats ir tā teritorija, kas ir, kā teikt, teorētiski pakļauta aplūšanai. Mudināsim vietējo kopienu, varbūt arī lūksim ministrijai palīdzību dambju būvniecībai. Dzērumus šodien apmeklēja arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs. Viens no risinājumiem varētu būt aizdevums. Viens no tādiem, kuru mēs arī raugāmies, protams, ir meliorācijas sistēmu sakārtošana, ko pašvaldība var darīt. Tajā starpā mēs esam arī izstrādājuši pašvaldības aizdevumu programmu, kur viens no aizdevumu virzieniem ir tieši atbalsts meliorācijas sistēmu sakārtošanā. Reģionālā pašvaldības policija norāda, ka līdz šim evakuētas 2 mājsaimniecības. Apzināts vairāk nekā 10 mājas, kuras ir uz kritiskās robežas. Kā redzam, ūdens līmenis gandrīz ir sasniedzis tilta malu. Latvijas valsts ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā stāsta, ka vēl 2 dienas ūdens līmenis varētu kāpt par kādu centimetru, bet ne drastiski. Pēc tam gan tam būtu jākrītās. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.